Tas ļoti atgādina to, ko saka ja dažs privāts uzņēmējs. Valsts no mums grib noslaukt pārāk daudz. Jā, nu, principā, tieši budžeta kontekstā domājot, ka šis salīdzinājums ar rīcību ir tīri vietā. Mēs domājam par šo valsts ekonomiku ļoti kā slaucamu govi. Mēs zinām, ka govis ir dažādas. Ja mēs govi labi barojam un, un aprūpējam, tad no šādas govis, labi barotas un veselīgas govs, mēs varam izslaukt. Nesalīdzinām vairāk piena nekā no slikti aprūpētas un pusgadā esošas gulas. Tāpat ir ar tautsveidību. Ja mūsu tautsveidība ir veselīga un, un spēja ražot pietiekami daudz augsts kvalitātes preču, tad no šādas tautsveidības mēs varam arī ienākot nodokļos. Iekasēt. Nesalīdzinām vairāk nekā no tādas tautsveidības, kas spēja pastāvēt lielā mērā. Un konkurēt tikai tāpēc, ka mēs spējam kaut ko saražot lētāk nekā citi mūsu konkurenti. Tā kā, tā kā es teiktu, šis salīdzinājums ar, ar govi ir diezgan, diezgan ņemams. Un, ja mēs salīdzinām šīs daudzsāniecības, tad var teikt, ka šīs richās, skandināva ekonomikas ir tādas labi varotas un veselīgas govs, kamēr mūsu tautsājniecība, diemžēl, joprojām atgādina tādu diezgan, diezgan pusbadā esošu un neizdevīgi veselīgu govs.